Kā sagatavoties biznesam, izpēti industriju un statistiku? Mani sauc Kristaps Lešīnskis, esmu banka augstskolas docents un savā meistarklasē platformā Rīga Dimd es runāšu tieši par šiem jautājumiem. Kas ir industrija? Kāpēc ir svarīgi analizēt industriju? Kādas ir ieiešanas un iziešanas barjeras industrijā? Kas ir tradicionāla industrija? Kas ir jauna industrija? Kas ir konkurenti? Kā tie tiek iedalīti? Kāpēc ir svarīgi tos analizēt? Un, protams, arī par statistiku. Cilvēki bieži baidās no statistikas, taču šodien šajā meistarklasē es jums parādīšu, ka nevajag baidīties, ka mūsdienās statistikas dati ir viegli pieejami, ka tos ir viegli interpretēt, ka tos ir viegli atrast, ka tie ir labi vizualizēti un ar to nav nekāda problēma. Piebiedrojies, būs interesanti!